Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem. Šajā svētdienā mēs ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija, kas pēc baznīcas kārtības šai dienai mums ir doti. Tajā brīdī atnāca kādi cilvēki un pavēstīja Jēzumu par galilejiešiem, kuru asinis Pilāts bija sajaucis ar viņu upuriem. Jēzus tiem atbildēja sacīdams, vai jums šķiet, ka šie galilejieši ir bijuši grēcīgāki par citiem galilejiešiem, ka tā cietuši? Nebūt nē, es jums saku, bet ja jūs neatgriezīsieties no grēkiem, jūs visi tā pataiziesiet bojā. Jeb vai jums šķiet, ka tie 18, kuriem uzkrita tornis Siloāmā un tos nosita, bija to pelnījuši vairāk nekā citi Jeruzalemē? Nebūt nē, es jums saku, bet ja jūs neatgriezīsieties no grēkiem, jūs visi tā pataiziesiet bojā. Tad viņš stāstīja šādu līdzību. Kādam cilvēkam bija vīģis koks, stādīts viņa vīna dārzā. Un viņš nāca un meklēja tajā augļus, bet neatrada. Un viņš sacīja dārza kopējam, redzi, jau 3 gadus es te nāku, cerībā atrast augļus šajā vīģis kokā, bet neatrodu. Nocer to, ko tas vēl izsūt zemi. Bet dārza kopējs atbildēja, kungs atstāja to vēl šo gadu, kamēr es to aproku un apmēsloju. Un ja tas turpmāk dos augļus, labi, bet ja ne, tad nocer to. Debes Tēvs, mēs Tev lūdzam sveitī mūsu Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Kāpēc tas notiek ar mani? Ko es esmu darījis nepareizi? Man daudzkārt ir uzdots šāds jautājums. Cilvēki, kuri dzīvojuši labas, jēgpilnas dzīves, kuri nav izdarījuši neko tādu, piepeši vai pamazām nonāk apstākļos, kas tik ļoti atšķirās no tiem, kas saistās ar labu un jēgpilnu dzīvi. Ka nevilšus rodas jautājums par ko? Jo taču ir jābūt kādam iemeslam, kādam pamatojumam. Un pirmais, kas nāk prātā, par ko? Ko es esmu nepareizi darījis vai darījusi ar savu dzīvi, attiecībām, izvēlēm? Ir taču jābūt tam visam kaut kādā saistībā ar to, kas tagad notiek ar mani. Ja vien to spētu atklāt, kaut vismazākā mērā iespējams būtu vieglāk ar šo situāciju tikt galā. Taču nekas prātā nenāk. Nec pašam cilvēkam, kur nu vēl man. Mūsu domāšana, kas sakņojas arī antīkajā grieķu loģikā, mums pašsaprotams saka, katru lietu izraisa kāds cēlonis, un katrai lietai ir savas sekas. Ja vien mēs pietiekam daudz jautāsim un pētīsim, mēs noteikti nonāksim pie sākotnējā iemesla un uzzināsim patiesību. Aristotelis šo cēloņu un seku likuma sakarību izsacīja 4 elementos. Viņš teica, ka, piemēram, mājas būvniecības primārais cēlonis ir nodoms. Ir jābūt nodomam celt māju, bet šāda nodoma māju nekad neuzcelt. Taču ar nodomu vien nepietiek. Cits cēlonis mājas būvniecībā ir tāds, ka ir jāpielieto zināms spēks, jābūt zināmiem līdzekļiem. Ja šādu līdzekļu trūkst, nodomi var būt vislabākie, bet māju ar nodomiem neuzcelsi. Taču, ja pat ir nodoms un līdzekļi, vēl viens mājas uzcelšanas cēlonis ir projekts. Mums var būt nodoms un līdzekļi, bet ja nebūs mājas projekts, mūsu nodoms nekad nevarēs īstenoties tā, kā vēlamies. Un visbeidzot, ir nepieciešama arī celtniecības materiāli. Nodoms, līdzekļi un pat projekts vēl negarantē mājas uzcelšanu. Ja iztērēsim līdzekļus citur, nevis nopērkot betonu, kokus, logus un tam līdzīgi,
nekāds pat visizcilākais projekts neizdosies. Tomēr nodoms ir un paliek svarīgākais iemesls. Ja vien mums ir nodoms, pastāv iespēja, ka mums izdosies arī tad, ja šobrīd nav līdzekļu, projekta un no kā būvēt. Bet ja pazudīs nodoms, tad pat, ja mums būs līdzekļi, kaut kur mētāsies projekts un pagalms būs pilns ar dēļiem, mājas celtniecība nekad tā arī bez šī nodoma nesāksies. Pie tam šāds primārā iemesla meklēšanas ceļš vienmēr paredz, ka laiks ir kā tāda līnija, kas plūst vienā virzienā. Iemeslam, cēlonim ir vienmēr jāatrodās pagātnē. Taču, kā to apgalvo ģeometrija, neviena līnija nav taisna. Viss, ko mēs vilktu līdz bezgalībai, beigu beigās atgrieztos pie mums atpakaļ. Iemesli var atrasties gan pagātnē, gan nākotnē. Un vēl, kā to apgalvoja Davids Hjums, šis domāšanas veids ir cilvēka dvēseles vajadzība. Patiesībā mēs šādā veidā domājam, jo esam cilvēki ar veselo saprātu. Un tomēr šis veids nav, kas absolūts, bet gan tikai viens no realitātes izziņas veidiem. Tur, kur mēs sastopamies ar nelieliem laika nogriešņiem, gan arī taisniem, tur šis veids der. Bet tur, kur mērogi ir lieli, cēloņu un seku sakarībā balstītā domāšana krīt cauri. Ticība, ka visam ir savs cēlonis un savas sekas, kļūst problemātiska, jo balstās pieņēmumā, ka laiks ir līnija, kas plūst vienā virzienā. Mazos mērogos tas tā ir, bet lielos nē. Mazos, vienkāršos gadījumos tas der, bet lielos sarežģītos visu cilvēka dzīvi izkustinošos vairs nē. Ārējās, viegli izmērāmās vietās jā, bet iekšējās, piemēram, cilvēka psiholoģijā, daudz grūtāk, jo nevienmēr var izprast iemeslu tam, kāpēc tā vai citādi esam rīkojušies. Mūsu motivācija bieži ir apzināta, bet dažkārt arī neapzināta. Mums nezinām impulsi liek mums rīkoties tā vai citādi. Kad smagi saslimst bērns, notiek negadījums. Dzīvē ievaužās notikumi, kas tu apgriež kājām gaisā. Var tā būt, un es teiktu, visbiežāk tā ir, ka tam nav nekādi dziļāki iemesli. Kā tikai, ja tādi ir, tad tie, kas uzreiz krīt acīs. Ir notikumi, kuri vienkārši notiek, un nav nekādu izskaidrojumu, kāpēc tieši tie, kāpēc tieši man, kāpēc tieši šajā laikā. Tie rada plaisu mūsu ierastajā domāšanā. Un man šķiet, ka nobrieduša un atbildīga cilvēka uzdevums ir nevis nekritiski un zelžaini turēties pie cēloņu un seku principu, vai arī krist haos izjūtā, ka viss ir nejaušība un gadījums, bet apvienot to, ko var izskaidrot un kam var atrast iemeslu, ar to, ko nevar un kam nekāda iemesla nav. Citiem vārdiem apvienot sevī racionālo ar pārracionālo, saprātīgo ar pārsaprātīgo. Pie tam nekādā ziņā neoperējot racionālo un saprātīgo. Tas būtu līdzīgi kā nevis pretnostatīt vainu cīņā materiālo un garīgo, redzamo un neredzamo, pierādāmo un nepierādāmo, bet sākt tos mēģināt apvienot vienā veselumā, jo tieši šāds veselums jau ir cilvēks pats. Tajā ir izmērāmais un pierādāmais un neizmērāmais un nepierādāmais. Taču zīmīgi, ka tas, kas cilvēkā ir nepierādāms, piemēram, viņa gars, tas vienlaikus arī ir nenoliedzams. Neviens no mums nav pelnījis, ka dzīvē notiek tas, kas notiek. Taču mēs vēlamies saprast. Kad piedzīvots ir otra cilvēka zaudējums, viens no sēru ceļa uzdevumiem ir tieši šis – censties saprast, kas un kā notika. Atbilžu meklēšana, kas palīdz ieraudzīt dzīvē jaunu jēgu,
Taču ne jau tikai atrastās vai neatrastās atbildes rada šo jauno jēgu, kaut arī, bet dažkārt arī pašas sāpes, ja atbildes paliek neatbildētas, veido daļu no jaunās dzīves, kas pievāgojusies piedzīvotajam. Abos notikumos, ar kuriem tiek konfrontēti Jēzus un viņa mācekļi, Jēzus nekādus skaidrojumus nedod. Gan notikumā ar šokējošo vardarbību templī, kur Romas karavīri kādus galilejiešus nogalināja dievkalpojuma laikā tiem upurējot dievam, gan arī kāda torņa sabrukšanas gadījumā, kur gāja bojā 18 cilvēku. Un šī klusēšana attiecībā uz iemesliem nav, pavisam nav tas, ko no Jēzus sagaidīja tie, kas nāca pie viņa pēc padoma vai skaidrojuma, kas nāca viņu informēt par šādām lietām. Izrēlā bija plaši izplatīta ideja, ka notiekot kādai nelaimē pie tā ir vainīgs kāds cilvēka grēks vai cilvēku grēki. Tā laika pasaules uzskatā bija absolūti skaidrs, ka šie 18 cilvēki ir kaut ko nodarījuši, citādi taču Dievs to nebūtu pieļāvis, ka tieši šie iet bojā. Es ceru, ka jūs sajūtiet, cik arogants, cinisks, paštaisns ir šāds skatījums uz lietām. Tieši to Ijabam centās ieskaidrot viņa draugi, sakot, ka taču kaut ko sliktu tevi ir noteikti jābūt izdarījušam, citādi ar tevi šādas lietas taču nebūtu notikušas, tas taču ir skaidrs. Taču Ijabs nekādu vainu neapzinās un pie tā spītīga arī paliek. Pie tā spītīga paliek arī Jēzus. Viņš pavisam spītīgi atsakās piebalsot vispārējam viedoklim, ka nogalinātie galilieši būtu pie kaut kā vainīgi, tāpat kā tie, kas gāja bojā torņa sabrukšanā. Neviens nav vainīgs pie sava smagā likteņa. Pie tam, es domāju, pilnīgi apzināt, evaņģīlija autors nemin, kādi varētu būt šo nelaimju racionālie iemesli. Vai galilieši varbūt bija plānojuši kādu teroraktu pret Romu? Vai arī viņi vienkārši gadījās nepareizā vietā, nepareizā laikā? Vai bojā gājušie varbūt bija torņa celtnieki, kuri neievēroja kāds darba drošības noteikums? Mums nav ne mazākās aizķeres. Vai mēs sāktu, kā interneta komentāros, gudri spriedulēt par notikušā iemesliem? Jēzus nevienu nevaino, nevienu nenosoda, nevienam neko nepārmet, bet gan šiem, nu es pat nezinu, kā lai viņus nosauc tiem nelaimju veistītājiem, viņš priekšā noliek šos notikumus kā spoguli un jautā, vai jums šķiet, ka šie galilejieši ir bijuši grēcīgāki par citiem, kas tā cietuši? Nebūt nē, bet ja jūs neatgriezīsieties no grēkiem, jūs visi tāpat aiziesiet bojā. Jeb vai jums šķiet, ka tie 18 bija to pelnījuši vairāk nekā citi? Nebūt nē. Bet ja jūs neatgriezīsieties no grēkiem, jūs visi tā pataizēsiet bojā. Jēzus aicina mūs skatīties pašiem uz sevi. Kā mēs izturamies, kā mēs dzīvojam, kā mēs domājam. Kā mēs spriežam par citiem, vienus nosodot, citus attaisnojot. Mēs neviens neesam bezgrēcīgāk kā tie, kurus ir skārus nelaimi. Tie, kuri palika zem sabrukušā torņa, nav vairāk grēkojuši kā pārējie. Ar viņiem tas nav noticis tāpēc, ka tie būtu to pelnējuši. Neviens nespēja pateikt, kāpēc tieši šie cilvēki ir gājuši bojā. Neviens. Mēs varam tikai iztēloties, cik klusu paliek pie Jēzus atnākušie nelaimju vēstītāji. Varbūt viņi dodas prom, censdamies sagramot tik negaidītos vārdus, kurus dzirdējuši no Jēzus. Neviens nedrīkst paaugstināties pār citiem, ar kuriem noticis kas slikts un pierakstīt tiem kādus grēkus. Tas nozīmē arī, ka neviens nedrīkst arī pat sev uz galvu skaisīt pelnus un sevī meklēt grēkus, ja noticis kas slikts. Jo kāpēc tā ir noticis, to nezin neviens. Kad kādam ir daudz jācieš un daudz jāpacieš, pat ja par to ir kāda atbildīga, mums ir jāstāv klusu, nevis jānāk ar saviem pieņēmumiem un skaidrojumiem. Ja mēs tajā nemainīsimies,
bet turpināsim citu vainot un nosodīt, mēs visi ņemsim bēdīgu galvu, jo visi grimsim viens otram pierakstītajos grēkos un vainā. Jēzus nedraud. Tas būtu milzīgs pārpratums, ja mēs domātu, ka ja mēs nemainīsimies, tad arī uz mūsu galvām uzkritīs kāds torns. Tas ir pilnīgā pretrunā ar to, ko Jēzus saka. Man šķiet, ka Jēzus te uzrunā šo cilvēku izbailes, satricinājumu, neziņu. Pasaule tiešām ir nepāredzams process. Mēs visi staigājam pa trausu vedu. Mēs nezinām, kad kaut kas var mūs pārsteigt. Un neviens nezina, cik daudz laika viņam vēl ir. Tāpēc nav vērts to tērēt savstarpējā nosodīšanā un grēku meklēšanā citos. Tais notrādi nevis, ko viņi ir tādu izdarījuši, ka tas ar viņiem noticis, bet ejiet un meklējiet, kā varat viņiem palīdzēt. Kā varat būt kopā ar šo bojā gājušo tuviniekiem, kad visi pārējā pasaule tos vaino kaut kādos izdomātos grēkos. Ejiet un dariet kaut ko labu šiem cilvēkiem. Aiznesiet ēdienu, pasēdiet blakus, dāvājiet viņiem savu tuvumu, nevainojiet viens otru. Un arī, ko mēs varam darīt, lai nekas tāds neatkārtotos? Ko mēs varam darīt, lai labāk sagatavotos krīzei? Lai kaut ko savā dzīvē mainītu, mums ir nepieciešams kāds pamošanās brīdis. Par tādiem bieži kalpo mūsu dzīves notikumi, kas ne tikai mūsu dzīves pagriež kādā citā virzienā, bet arī mūsu pārliecības, ticību, dzīves mērķus, prioritātes. Mūsu ierūsējušos pasaules uzskatus, kuru absurdumu pamanam tikai tad, kad tie pavēršas pret mums pašiem. Jēzus aicina mums nebūt kā paralizētiem sliktu notikumu priekšā, bet gan jautāt, ko tas, ko redzu un piedzīvoju, nozīmē man pašam. Kā tas var palīdzēt mainīt manī to, ko jau sen vēlējos mainīt? Kā tas var palīdzēt beidzot ķerties pie tā dzīvē, pie kā jau sen vēlējos ķerties? Tad šie gandrīz nokautušie vīģis koki, šie absurdie notikumi sāks nest augļus. Tad mēs pārsteigt redzēsim, kā var uzziedēt tuksnes. Kā šie satricinājumi paver kādu ceļu, kuram līdz šim paši esam guvējuši priekšā. Dzīve mums vajag paskatīties kritisku sevi, uz saviem uzskatiem, uz savu dzīves veidu un pārjautāt to un apšaubīt. Un varbūt viena no lielākajām pārmaiņām mūsu dzīvē ir tieši šī. Sākt domāt paškritiski, paskatīties no malas uz visu, kas pašsaprotams, uz visām gultnēm, pa kurām dzīve tecējusi līdz šim, uz visiem mūsu pieņēmumiem, jo mēs dzīvojam laikā un telpā savā dzīvē. Mūsu laiks ir ierobežots un tomēr viņš mums ir. Mums ir laiks, dzīve, attiecības un iespējas. Un tas, kas mūsu dzīvi satricina, tas, kas izsit no līdzsvaru un izaicina, tas ir pietiekams iemesls, lai es tev jautātu, nevis kāpēc tā ir noticis un kurš vainīgs, bet ko es varu darīt ar to, kas noticis, ko es ļaušu tam darīt ar sevi un ko es neļaušu tam darīt ar sevi. Jo es pats, nevis kāds cits, ir atbildīgs par augļiem, ko nešie notikumi mūsu dzīvēs. Es nevaru būt atbildīgs par visu, kas manā dzīvē ir noticis, bet es esmu atbildīgs par augļiem, ko šie notikumi manā dzīvē nes, labiem un sliktiem. Es esmu atbildīgs. Es ņemu dzīvi savās rokās ar visu gaišo un tumšo, kas tajā ir. Un tieši šī kustība, jā, šī dzīves paņemšana rokās, visas dzīves satveršana, man piepeši dod iespēju darīt to, ko es varu darīt, un nodot Dievam to, kam nepieciešams pārmaiņas, kas ir lielāks nekā manu varēšana, saprašana un gribēšana. Ir kaut kas, ko es varu, un ir kaut kas, ko nē. Laba dzīve, laimīga dzīve, nozīmē ar to sadzīvot, to saprast, ar kustību un mieru,
ar aktivitātu, norimšanu, ar darbošanos un paļaušanos. Āmen.